Veselības ministra Līga Mendelsone izteikusies, ka citēju, pašreiz sagatavotais 2023. Gada valsts budžeta projekts nesaskan ar pērn sabiedrības veselības pamat nostādnēs nostiprināto finanšu vajadzību apjomu veselības nozarei. Citāte beigas. Tikmēr vakar valdošā koalīcija vienojās, ka vairākām medicīnas iestādēm tiks piešķirta ap 10 līdz 11 miljoniem eiro energocenu pieauguma kompensēšanai. Tomēr aktuāls jautājums, vai pie esošā nozares finansējuma spēs kvalitīvi ārstēt pacientus. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāju, Saeimas deputātu no Zaļo un Zemnieku savienības Līgu Kozlovsku. Labrīt. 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 Jau ziņās mēs šorīt arī vēstījām, ka šī mēneša sākumā ģimenes ārsti cēla trauksmi, ka nav saņēmuši finansējumu par paveikto no Nacionālās veselības dienesta par janvāra mēnesi pie tām un dienests soka līdz šodienai maksājums par gada pirmo mēnesi tiks veikts. Vai ir zināms, cik ģimenes ārstu prakšu nav saņēmuši šādu finansējumu, kuri varbūt kuros reģionos ir kritiskākā situācija? Nu, kritiskākā situācija ir Rīgā. Bet patiesībā sakot, nu, rēķini jau ir tā kā izrakstīti, ja, un tā nauda būs samaksāta ģimenes ārstu praksēm. Tikai, ja tā mēs tagad paskatāmies, kāds šodien ir mēnesis, tas ir marts. Un es iedomājos, vai kāds valsts ierēdnis būtu ar mieru pēc mēneša saņemt savu algu. Tā kā īstenībā labi, ka mēs cēlām to trauksmi laicīgi, Un tā reakcija arī, paldies Dievam, bija gana, nu tomēr beigās, nu šogad, es gribu teikt, tā ir ātrāka un nedaudz labāka nekā tas bija pagājušo gadu, jo pagājušo gadu mums atkal bija šie nepieciešami jāprasa avansa maksājumi pat līdz jūnijam. Un tas, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ģimenes ārsts nevar plānot savu darbu. Pirmām kārtām viņš nevar paskatīties, cik daudz viņš ir izdarījis, manipulācijas, kādas veicis, kādus skrīningus. Un, nu, jāsaka, no mēneša uz mēnesi ņemot avansu, beigās viena daļa ģimenes ārstu pagājuši gadu bija ļoti nepatīkamā situācijā. Kavans bija pārmaksāts, un viņiem bija jāatmaksā no pamatnaudas. Un es domāju, tā ir pilnīgi nepieņemama situācija. Un tas jau nav vienu gadu, tas ir katru gadu. Tas ir katru gadu šāda situācija. Ko mainīt? Ko mainīt tad? Jo Nacionālais veselības dienas skaidro, nu, iemesls esot tas, ka tur ir tie pakalpojumi taloni, ko saņem no ārstiem, tad tie ir jāievada sistēmā, tas prasa daudz laiku, jānoslēdz iepriekšējais gads, jāsavada jaunie. Izskatās, ka nu, tāda pagājušā gadsimta vēl līmenī ar datiem dzīvojam. Jā, un mēs kaut kā ģimenes ārsti esam tā kā pieraduši pēdējie rindā, ka mēs pieļaujam šādu situāciju, bet nu, kādreiz jau vadzis lūst, jo mums jau jānorīķinās ar saviem ģimenes ārstu palīgiem, māsām. Ar vidu mums tomēr ir, tas ir likums, ka līdz 20. Datumam jānomaksā nodokļi. Nu, šogad arī bija iespēja, nu, janvāra beigās NVD mums iedeva iespēju šo avansu paņemt 50% apmērā, ja, lai mēs varētu norēķināties ar pamatlietām. Bet skaidrs, ka tas ir pagājušā gadsimta, jāsaka, es nezinu, kura gadsimta, tā, nu, vispār tāds darba režīms. Jo pēc būtības mēs taču zinām, ka katru gadu valdība zina, katru gadu ministrija, NVD zina, ka katru gadu 1. Janvārī sāksies jauns gads, un katru gadu ir katra iepriekšējā gada nogalē vienmēr tiek pieņemti jauni ministru kabineta noteikumi ar nelieliem grozījumiem, kuri atkal tā kā jāievada jaunajā sistēmā, un atruna par to, ka ģimenes ārsti tagad nenodod laikā talonus, ziniet, tie var būt uz pirkstiem skaitāmi gadījumi. Jo pamatā mēs jau šo sistēmu vienmēr zinām, ka no gada uz gadu līdz 8. Datumam talonus jānodot. Tā kā es domāju, ka šis neiztur no ģimenes ārstu puses gan kritiku par ģimenes ārstiem. Jā, bet mani patiesību sakot, nu, kā cilvēku, kurš nezina šo sistēmu, vispār pārsteidz tas fakts, ka ir taloni, kas ir jānodot. 21. Gadsimta, 23. Gadā mums joprojām ir fiziski taloni, kas ir jānodot, nevis tas viss ir digitalizēts. Un nospiežot vienkārši nosūtīt, visi dati tiek nosūtīti, sinhronizēti un visi tiek izdarīti. Nu, mēs tā arī darām. Mēs tā arī darām. Īstenībā mums ir vienreiz nedēļā jāizsūta digitalizēti uz NVD sistēmu šie taloni kā darba uzskaites dokuments. Mēs jau arī tā darām un tādēļ mēs arī brīnamies, ka šāda situācija ir vienmēr tikai gada beigās un jauno gadu sākot.
jo ik mēnesī jau tas tā nenotiek. Nu, ko, tas ir jautājums NVD, ko mēs noteikti arī uzdosim. Un, protams, arī veselības ministrijai kopumā, kā vai šis aktualizēts tiek jautājums arī ar jauno veselības ministru Ligu Meņelsu, un kā vispār norit komunikācija, protams, ka problēma lokas veselības nozarē ir gana plašs, kā norit ārstiem, ārstu praksēm komunikācija ar ministru? Ziniet, par šo jautājumu gan es gribētu pozitīvi atsaukties, jo ar NVD mums ir patiesības sakot ļoti laba sadarbība. Tikai tas, ka tehniski joprojām no gada uz gadu tas netiek beigts, es nu, visādā ziņā noteikti risināsim. Un veselības ministrei nu šo jautājumu, var teikt, tehnisko neesam vēl teikuši, jo mums ir daudz svarīgākas patreiz lietas. Ja, protams, tas arī ir valsts budžeta kontekstā. Rīt Saeima plāno skatīt galīgā lasījuma valsts budžeta. Kas ir tas, kas budžeta kontekstā visvairāk satrauc ģimenes ārstu reģionos? Nu, ģimenes ārstus reģionos visvairāk satrauc patreiz nu, kopējais budžets noteikti, jā, jo kopējais budžets veselības aprūpējas, kā tieši arī primāro aprūpi. Un ja mums bija šie 26 miljoni jau pagājušā gada nogalē, šī gada sākumā jau aprēķināti no veselības ministrijas par noteiktām pozīcijām, ar ko mēs varam rēķināties, piemēram, ar to pašu trešo palīgu, uzliekot mums papildus dabiski daudz vairāk šos pienākumus, mēs rēķinājamies, ka šie 7,7 miljoni būs, ja? Kas būs pamatbudžetā, lai šī komanda strādātu un lai būtu, nu, lai mēs varētu veikt kvalitatīvi darbu. Otra lieta, par ko mēs runājām, un tā ir vienīgā, var teikt, pozīcija, no šiem 26 miljoniem kaut kur 2,5 miljoni ir pielikti klāt par prakšu uzturēšanu. Apmēram plus 250 eiro pie 480 sakarā nu, ar prakses uzturēšanās izdevumu sadārdzinājumu, lai gan reālā summa ir apmēram vidēji 1000 jau uz vienu ģimenes ārstu praksi. Vēl viena lieta, nu, arī tas ir gan papildus darbs, ja, tā tad elektroniskā vakcinācijas fakta ievadīšana e-sistēmā. Par to mums arī kaut kādi tur nepilni, daži pāris nav nedaudz vairāk kā miljoni piešķirts, bet tas ir praktiski trešā palīga uzdevums. Tas ir tas, kura mums nebūs, un tas nozīmē, ka mēs reāli šo darbu nevarēsim veikt. Un, nu, un tādu mums ir vismaz piecas pozīcijas, kuras nav atrisinātas, un tātad šo 26 apmēram vajadzīgo papildus miljonu vietā tieši primārai ir pagaidām tikai 2,5. Vai jūs praksē bijat trešais darbinieks pieņemts darbā? Jā, man bija, bet es viņu atlaidu ar 30. decembri, jo tas bija terminētais līgums. Trešais darbinieks pagājušo gadu tika apmaksāts no neparedzētajiem izdevumiem sakarā ar Covidu. Bet nu, ministrija ļoti soli pa solim ar ministru kabinetu, ar finanšu ministriju tika runāts ļoti daudz, bet netika akceptēts līdz šim pagaidām. Kā jūs teiktu, cik nozīmīgs bija jūsu trešā darbinieka ieguldījums jūsu praksē? Manā praksē viņa ieguldījums bija ļoti liels. Nu, pirmām kārtām tas, ka trešais palīgs ļoti daudz ievadīja tieši šo Covid vakcinācijas faktu, jo man bija ļoti daudz pacientu, kas vakcinējās pret Covidu, tāpat arī pret gripu. Tai pašā laikā viņš sakārtoja man tās visas sistēmas, kuras man vienkārši tehniski nebija laika sakārtot. Tas nozīmē, ka visas, piemēram, visi pacienti, kuri bija skrīninga programmā, ja, ietvaros, piemēram, kuri jāizsauc uz zemdes kakla vēža pārbaudi, viņš visu salika man telefonā. Man tātad telefonā, divos telefonos ir 2,6 tūkstoši pacienti, ja, tā kā tikko kāds ir noteiktajā pacienta grupā, tagad mēs izsūtām īziņu un manas pacientes saka, vai, daktarīt, vai cik labi jūs atsūtījāt īziņu. Es atnācu pie jums uz zemdes kakla vēža to pārbaudi. Ja. Jā, un tas ir tas stāsts par to, kāpēc tik svarīgi ir dati. Dati, kurus var apkopot, normāli izmantot, lai tiešām tad gan uzrunātu pacientus laicīgi aicinātu uz pārbaudēm, kā jūs tieši minējāt. Tieši tā. Vēl runājot, protams, arī par finansējumu nozarei, premjers Krišķāns Kariņš izteicies, ka vairs nevaram ļaut bez reformām grūst naudas sistēmē. Un runājot par primāro veselības aprūpi, jūs kolēģis Ainis Dzelvs pagājušā nedēļā intervijā šodienas jautājumam teica, ka tā nav reformējuma, bet tā ir reanimējuma. Tāda ļoti skarbi vārdi. Vai jūs teikt līdzīgi? Jā, es noteikti saku līdzīgi un var teikt tāpatās, jo jau Pasaules banka, un to mēs esam vairāk kārtīgi pauduši, arī PVO, ir pauduši, ka mūsu sistēma sistēmiski ir pareiza. Atbilstoši, es varu teikt tā, ka esmu ļoti daudz bijusi pieredzes apmaiņā Eiropas attīstītajās valstīs, mums ir
patiesību sakot, viena no labākajām sistēmām, sakārtotākajām, bet mums nav iekšā naudas. Un ja nav naudas, tad ir patreiz pats ārsti ir tik izdeguši, ka patreiz ir tā lielā katastrofālais arī, teiksim, brīdinājums no mūsu kolēģiem, ka viena daļa, kas ir jau tuvu pensijas vecumam vai pensijā, ka viņi varētu vairs neslēgt līgumu ar valsti. Tad nav tā, ka nauda sistēmā tiek ielikt un tā pazūd kaut kur mistiski. Nu, daļa naudas, ne jau visa, protams, bet daļa. Nē, tā, kas sistēmā pazūd, es tādu īsti nezinu. Varbūt es teikšu tā, ir dažas lietas, kas iekšē ir sakārtojamas, bet tā, tie nav miljoni. Nu, varbūt tas ir, nu, piemēram, tur dubultie izmeklējumi. Ja? Tad, kad mums nav šīs e-sistēmas, tad, teiksim, varbūt viena iestāde taisa, otra iestāde praktiski vienam un tam pašam pacientam. Un līdz ar to pacientam rindas uz to gala speciālista pakalpojumu paliek vēl garākas. Ja? Bet es teikšu, tā ir tāda ļoti neliela daļa, kas ir sakārtojama. Pārējā visa lieta, kādēļ ir vajadzīgi šie papildus 306 miljoni, lai nodrošinātu mūsu pacientiem šo valsts pakalpojumu pieejamību. Lai viņš var aiziet pie valsts ārsta, nevis aiziet pie privātā. Privātā ārsta izvēle vienmēr būs un paliks, bet ja nebūs valsts finansējuma, tad izdzīvos stiprākais, dabiskā izlase būs. Jā. Pavisam īsi, gan premjeras, gan finanšu ministrs teica, ka šajā budžetā manevra iespēja faktiski nekādu nav. Vai jūs, kā deputāti, pētot dokumentāciju, kas ir par budžetu, budžeta likumu, vai jūs redzat jūs skatījumā, ka tur ir kāda pozīcija, tad no kuras varētu paņemt un ielikt veselībai? Ziniet, droši vien, ka šeit varētu būt savā veidā tāds vienlīdzības princips attiecībā uz izpratni veselības aprūpē. Tātad visas nozares proporcionāli sadala. Ja, teiksim, mēs nevaram palielināt aizdevumu šinī mirklī, valsts aizdevumu, tādā gadījumā visas nozares proporcionāli sadala savu daļu veselības aprūpē, ja grib dzīvot pārējās nozares, ieskaitot nacionālā drošība, ieskaitot ekonomika, ieskaitot izglītība un arī kultūra. Rīt, 8. marts, tad arī šis budžets tiks skatīts galīgajā lasījumā. Saimā, protams, sakosim līdz, kā Zaļo un Zemnieku savienība raugās uz budžeta par, pret. Nē, nu, mēs jau dabiski esam pret, jo nevar ar šādu katastrofālu budžetu dzīvot. Jo mēs jau tad visiem pacientiem, Latvijas iedzīvotājiem jāsaprot, ka mēs ejam uz maksas medicīnu, bet ko nozīmē maksas medicīna, par to varēs samaksāt tikai tas, kas varēs samaksāt, kam būs nauda. Un tie, kam nebūs naudas, tie nevarēs. Un es saku, mēs paldies Dievam patreiz strādājam uz izdegšanas robežas, bet tikai tādēļ, ka mums šis darbs patīk. Pagaidām. Patīk, un, protams, ka mēs arī sakām paldies mediķiem par to darbu, ko viņi nesautīgi un arī godpilni darbu. Paldies arī par sarunu. Sakosim līdz, kā rīt budžeta sarunas, budžeta apstiprināšanas sarunas arī Saeimā. Paldies. Paldies. Līga Kozlovska, Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja, arī Saeimas deputāte šorīt pie mums